Igors Kuzmuks ir bijušais Rīgas domas deputāts, kurš arī uz šo sasaukumu neveiksmīgi kandidēja no Saskaņas, no kuras šobrīd jau ir izslēgts. Pirms nepilniem diviem gadiem viņu mājās aizturēja valsts drošības dienests, jo savā kanālā ziņojuma apmaiņas vietnē Telegram Kuzmuks bija pārpublicējis Krievijas daļai okupētā Zaporižas apgabala pašpasludinātā militāri civilās administrācijas padomes locekļa Vladimira Rogova ielikto paziņojumu un video. Ar lozungu Krievs palīdzi Krievam, Rogovs aicināja vākt līdzekļus, lai nodrošinātu dažādas mantas Ukrainā karojošajiem Krievijas karavīriem. Pēc dažādām medicīnas precēm sarakstā bija arī radiostacijas, termokameras un nakts redzamības ierīces. Klāt bija pielikts arī video, kurā Rogovs okupantu karavīriem nodot par iepriekš savākto naudu nopirktos dronus. Liels paldies jums, ka jūs atbrīvojāt mūsu dzimto zemi no narkomānu un nacistu varas, kas nogalina gan mierīgos iedzīvotājus, gan iznīcina infrastruktūru. Un Dievs dod, lai tas palīdz mums kaut par mazu solīti padarīt tuvāku mūsu kopīgo uzvaru. Kuzmuks, kurš šobrīd ir tehniskais darbinieks Rīgas vingrošanas skolā, apgalvo, ka pārpublicējot šo ierakstu un video, esot vienkārši sniedzis informāciju sava Telegram kanāla lasītājiem. Lai gan ieraksta beigās ir norādīti maksājuma rekvizīti, Kuzmuks apgalvo, ka nav aicinājis ziedot Ukrainas okupantiem. Tagad ļoti daudz ziņas Telegram kanāla, ka tur izvietoja nogalē ļoti daudz tādas situācijas, tas notiek, izvietoja nogalē kādas bankas rekvizītu, kartiņas rekvizītu, ja? Un tā ir normāla praksa Telegram kanāla, un no savas puses es neaicināju neviena cilvēka, tā ir tā vai tā, tur bija tikai tādas informācijas sižets. Pirmās instances tiesa Kuzmuku ir attaisnojusi. No mediju publikācijām izriet, ka tiesas skatījumā prokuratūra apsūdzējusi bijušo politiķi pēc nepareiza panta par bruņota konflikta finansēšanas atbalstīšanu. Ja apsūdzība būtu bijusi par netiešu līdzekļu vākšanu, spriedums būtu notiesājos. Prokuratūra jau paziņojusi, ka pēc pilnā sprieduma saņemšanas to pārsūdzēs. Tikmēr Kuzmuks savā Telegram kanālā turpina pārpuldzēt dažādākos Kremļa narratīvus. Kanālus, kuru ziņas naski pat pa vairākiem simtiem dienā pavēro bijušais politiķis, uztur gan Krievijas valsts iestādes, piemēram aizsardzības un ārlietu ministrijas, gan tā devētie vojenkori, jeb kara korespondenti, gan propagandisti kā Vladimirs Solovjovs, Olga Skabejeva un Margarita Simonjana, gan okupantu kolaboranti Ukrainā, piemēram ar Putina rīkojumu par tā devētās Donetskas tautas republikas galvu ieceltais Denis Pušīļiņs. Kas tas ir Kremļa narratīvs? Jūs varat novērtēt, kas nozīmē, kāda līkuma ir Kremļa narratīvs? Ir runa, ļoti daradas tādas lietas, ir, kā piemēram, tādas arī prokurors teica, ka Kremļa narratīvs, kādas Kremļa narratīvs? Parādiet mani, kur ir skaidri aprakstīta. Kremļa narratīvs, tas ir parkapums, un kas tas ir? Kuzmuks apgalvo, ka vienmēr domā, ko pārpublicē, jo viņam neesot vajadzīgi pārmetumi jaunos likuma pārkāpumos. Tomēr vēl pirms nedēļas Twitterī jeb X Kuzmuks kā apgalvojumu ierakstīja, ka France 24 televīzijas kanāls esot sociālajā tīklā paziņojis, Ukrainas varas iestādes gribējušas veikt atentātu pret Francijas prezidentu Emmanuelu Macronu viņa Kīvas vizītes laikā, bet atbildību novelt uz Krieviju. Šai viltus ziņai kājas aug no deepfake ir dziļviltojuma video, ko izplatīja Krievijas kanāli. Savukārt paši France 24 vairāk kārt uzslēra, ka tas nav viņu sirds, bet gan manipulācija. Lai gan Kuzmuks vēlāk šo ziņu no Twitter izdzēsa, viņš joprojām neuzskata, ka tās ielikšana pierādītu viņa lomu Krievijas medijos sakasītas propagandas nekritiskā izplatīšanā. Jūs varat pašam palasīt viss, kas notiek tādās internetā, un tur ir no dažādām valstīm ir informācija, ka tas bija. Tas nebija, France 24. Dažādos informācijas tādās kanālas, tur parādīja, ka bija. Bet, protams, man ir arī šaubas, un tāpēc es domāju, ka labāk šo informāciju tādās kā. Jums bija šaubas, vai jūs nobijāties, ka tas ir tāds pārāk feiks, ka jums tur atbildība draudz? Kuzmuks atbild, esot redzējis video sižetu un padomājis, kāpēc gan tam neticēt. Tomēr ir dažas lietas, par kurām viņš savos spriedumos ir krietni piesardzīgāks. Un kas jūsuprāt notika tajā Bučā, Ukrainas pilsētā? Es nezinu, es tur nebiju. Pārpublicēju tikai ziņas. Tikai dažādas ziņas. No dažādiem valstiem. Ne vairāk, ne mazāk. Nekādas simpātijas man nepret kam nav. Pret Putinu arī nav? Nu, Putins ir kara noziedznieks, jūsuprāt, vai nav? Tā ir stiprs cilvēks noteikti. Ja Latvija būtu, piemēram, kaut ko līdzīgs tādas cilvēks, stiprs prezidents Latvijā, arī būtu netiks līdzīgs.
Kuzmuks savā Telegram izplatījis arī raidījumus, ko Satversmes aizsardzības birojs savā gada pārskatā sauc par Krievijas masu mediju veiktām specifiskām pret Latviju un Latvijas augstākajām amatpersonām vērstām dezinformācijas kampaņām. Proti skandalozās Marijas Butines vadītiem meliem un naida pilniem raidījumiem par bijušo un tagadējo valsts prezidentiem Egilu Levitu un Edgaru Rinkeviču un premjeru Ieviku Siliņu. Sabiedrības viedokļu ietekmēšana, attiecīgi dezinformācijas kampaņas, kādas provokācijas. Kiberuzbrukumi, nu tie pamat instrumenti, ko izmanto Krievija. Mēs redzējām šādu veidu aktivitāšu apsīkumu no Krievijas puses attiecībā ne tikai uz Latviju, bet arī, teiksim, uz reģionu vai Eiropas Savienību kopumā. Tad šobrīd jau kādu laiku mēs redzam, nu, ka šīs aktivitātes ir atjaunojušās pietiekami lielā skaitā un sistemātiski. Valsts drošības dienests rakstiskās atbildēs de facto norāda, ka pastāvīgi seko norisem informatīvajā telpā, lai konstatētu potenciālos apdraudējumus Latvijas nacionālās drošības interesēm. Kopš Krievijas iebrukuma VDD ir uzsācis 48 kriminālu procesus par publisku atbalstu paušanu Krievijai vai tās interesēm. No tiem līdz šim 22 krimināla procesi ir nosūtīti prokuratūrai krimināla vajāšanas uzsākšanai. Vienlaikus gadījumos, kad personu izteikumi balansē uz vārda brīvības robežas, VDD amatpersonas ar tiem ir veikušas preventīva rakstura pārunas. Kopš kara sākuma VDD šādu pārunu ietvaros vairāk nekā 1200 personu ir brīdinājis par paredzēto kriminālu atbildību noziedzīgu nodarījumu izdarīšanas gadījumā. Prokuratūras un tiesu darbu nolēmumus VDD atturas komentēt, tāpēc tieši par Kuzmuku iestādē plašāk neko neizsakās. Tomēr Saeimas Nacionālās drošības komisijas priekšsēdētājs Ainars Latkovskis no jaunās vienotības sadzīst. Tas, ka pret kādu personu jau ir ierosināta un pat tiesai nodota kāda lieta, nenozīmē, ka drošības dienesti var par viņu aizmirst. Es ļoti ceru, ka prokuratūra pārsūdzēs šo lēmumu, bet tas neatceļ to, ka cilvēks arī neskatoties uzsākt kriminālu procesu un tiesas sēdēm, ir bijis turpinājis. Protams, viņš šo centies darīt uzmanīgi, repostojot, republicējot, bet paskatoties retrospektīvu, ko es gribu teikt, un ko visticamāk jūsu raidījums ir ievērojis, nu, šī ir naidīga attieksme un labvēlīga attieksme agresoru valstī Krievijai. Naidīga pret Ukrainu un mums, bet labvēlīga agresoru valstī. Valsts drošības dienestām visticamāk pie šī nesekmīgā tiesas lēmuma jāpieķerās nopietnāk atsevišķām personām, kuras turpina sēt naidu un slavināt agresoru valsti.